Par spilgtāko, trāpīgāko un pēc latviešu valodas likumībām veidoto gada vārdu izraudzīts atdēvēt, atdēvēšana. Tā nozīmē pārdēvēt, atjaunojot, piemēram, ielas nosaukumu. Šis vārds tiešām ir kā vārds, jauna kombinācija no darbības vārda un priedēkļa, kas nav iepriekš izmantota. Līdz ar to tam ir svaigs skanējums, kas piešķir šim te šausmīgajam karuselim ar nemitīgajām politiskajām nosaukumu maiņām, tomēr tādu vieglumu un mazliet humoristisku skatījumu. Valodnieki, literāti, publicisti, sociolingvisti, tulgotāji un daudzi citi cenšas literāro valodu turēt kā standartu, bet valodu ietekmē svešvalodu lietošana, slengs un žargons. To piesārņo arī nevajadzīgi aizgūti vārdi. Par gada nevārdu žūrī atzinusi tolerēt. Tā vietā būtu jālieto vārds izturēt, paciest un pieļaut. Bet gada savārstījuma vai samudžinājuma tituls ticis virsrakstam kādā avīzē – dakteri, žņauda un sita. Jo nav saprotams, vai dakteri ir kādu situši un žņauguši, vai arī kāds ir nodarījis pāri dakteriem. Savukārt par spārnoto izteicienu žūri atzinusi Lauku ģimenes ārstu asociācijas viceprezidenta Aiņa Dzalba sacīto Latvijas televīzijas raidījumā šodienas jautājums. Bet ja mēs runājam par primāro veselības aprūpi, tad ir jāatzīst, ka šeit vairs nav ko reformēt, te vajag reanimēt. Aptaujas rīkotāji ieviesuši arī jaunu kategoriju – gada jaunvārds. Piemēram, kā saukt iecienītu zupu. Sāļvira. Raudzīsimies, vai tas tiek lietots. Kā saka Franču liceja latviešu valodas un literatūras skolotāja Lita Silova, lai gada jaunvārdi sabiedrībā iedzīvotos, svarīga ir domas kustināšana. Ja to saliek tādu gadu griezumā blakus, tur var ieraudzīt principā valodas attīstībā svarīgu pat pētām jautām. Arī jaunieši ir tie, kas ir mudināmi pētīt. Kā tie vārdi rodas? Vai ir aktuāli šobrīd salikteņi, vai ir atvasināšana, un kā tas top? Ja? Kā tu nonāc, ka nevis burtiski pārtulko, bet ka tu tiešām domā, lai tas ir tas vārds, ar kuru tu aizstāji, ka tas ir tādu šo latvisko jēgu, būtību un garu. Latviešu valodas attīstības kopa un rakstnieku savienība aicina meklēt jau 2024. Gada vārda, nevārda un spārnotā teiciena kandidātus. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.